Gadrīz 6 stundas ar mūsu pašu nacionālās avio kompānijas ar Baltiku līgo Boeingu, vairāk kā 8 stundas modernajos Šveices dzelzceļa vilcienos, pa ceļam aplūkojam varenos Alpu kalnus gan no augšas, gan sāniem, vietām pat no apakšas, kad vilciens iebrauc tunelī. Tas viss, lai nokļūtu nu jau 87. Pēc kārtas starptautiskajā Ženēvas automobīļa izstādē un to visu pastāstītu un arī parādītu jums. Dīvaini, bet neviens Latvijas jauna auto tirgotājs neizrādīja interesi šādas reportāžas tapšanā. Tāpēc sakam lielu paldies lietotu automobīļu izsolē webautobid.eu un vienai no senākajām Latvijas autoskolām Vanax. Un te no tā ir ikgadējā starptautiskā Ženēvas auto izstāde. Pēc rūpīgas drošības pārbaudes esam šeit Ženēvas izstāžu kompleksā PAL Expo. Ja dodās tur tālumā, tur arī mūs sagaida spožie mirdzošie automobīļi, pie kā mēs speciāli esam ieradušies šeit no Rīgas. Kā vienmēr, kā jebkurā izstādē, ir arī vietas, kuras dabā eksistē, bet kuras maz kuru interesē. Cilvēki uz Ženēvas izstādi dodās ne tikai, lai redzētu skaistus glītus automobīļus, bet lai būtu pirmie tādā svinīgā mirklī, kā piemēram auto atklāšana, pirmizrāde, prezentācija, sauciet to, kā gribiet. Nu, lūk, piemēram, šeit ir pirmie eksemplāri, kuri ir pārklāti ar melnu noslēpumainības plīvuru. Pēc kāda laika, kad būs oficiālā šā modeļa prezentācija, plīvurs tiks noņemts un tad jau to redzēs visi. Tādas šeit pavisam kopā ir vairāk par 50. Nu, vai mēs paspēsim apstaigāt visas nesolu, bet centīsimies, cik nu varēsim. Jau pēc dažām minūtēm arī šeit būs svētki. Kāda no pasaules pirmizrādēm? Kas? Nu, mēs redzam, ka tur ir uzzīmēts zirgs, mēs redzam sarkanu krāsu. Minēt mēs varam, un tas noteikti būs kaut kāds Ferrari, bet kāds? Nu, te mums jāuzskavējās būs mazliet ilgāk, lai redzētu, kā tad šī atklāšana notiek. Katrs lielās, ar ko nu viņš var palielīties. Alfa Romeo stendā nu, tāda nosacīta drūzma ir ap šo te bēdīgi sērīgi tumšo eksponātu. Tas acīm redzot ir domāts jaunais apvidus Alfa Romeo, kura nosaukums ir Stelvio. Nu, tāds nu viņš ir, gan jau, ka par to mēs uzzināsim daudz ko vairāk, tad, kad par viņu sāks gāsties lielā preses relīžu jūra. Lielā cerībā, ka šeit būs garderobi un žurnālistiem būs iespēja kaut kur nolikt savas jakas, lai neskraidītu kā čukčus apkārt pa visiem stendiem, mēs devāmies šurp. Nekā nebija. Šī te kolekcija ir Maserati apģērba sērija. Te ir arī maciņi, pulkstenīši, siksniņas, da viss kaut kā. Nu, apmēram tā kā tādā kārtīgā lielveikalā. Nav jau tā, ka tikai apģērbi vien te būtu. Nu, ir jau arī pats Maserati, turklāt diezgan kuplā skaitā. Nes, kāpēc šogad šeit Ženēvas auto izstādē itāļi ir izvēlējušies tādus ļoti bēdīgus toņus. Jā, nu, droši vien saules gaismā viņa mirdz pavisam savādāk. Bet, nu, priekš izstādes melns, pelēks, tumši zils, nu, viens pats balts eksemplārs, bet tas tad arī izceļās uz nebēdu. Kas gan tā būtu par izstādi, ja šeit nebūtu Rolls-Royce. Šajā gadījumā Rolls-Royce Dawn, prātīgi ar izrunu šim vārdam. Trīs versijas,
sarkans jumts, zivs jumts, dzeltens jumts. Tā arī ir galvenā atšķirība. Visiem trim šiem automobīļiem ir V12 dzinējs un pat veseli 563 zirga spēki, kas ļauj traukties šim automobīlim ar vidējo ātrumu 250 km stundā un ieskrieties līdz 105 sekundēs. Land Rover stendā lūk šādi ir paslēpts noslēpums. Mēs apmēram nojaušam, kas tas tāds ir, bet nu, ļausim jau nu tam visam notikt tā, kā tam jānotiek. Interesants risinājums, vismaz tāds vēl nav redzēts līdz šim. Visādi brīnumi, piemēram, šis te Rimac koncept automobīlis, koncept One, tā vismaz viņš saucās. Elektroautomobīlis, kuram vajadzētu sasniegt 1224 zirga spēkus, nu, spēcīgi ieskrieties līdz 102,5 sekundēs un maksimālais ātrums 355 km. Var tikai iedomāties, kā šitas mazais melnais pletīzers nesās pa kādu Vācijas autobānu iespaidīgi. Nav gan nekas teikts, cik tālu viņš var aizbraukt. Tuningu cienītājiem te ir atvēlēts vesels liels stūris, Nu, piemēram, mēs šobrīd esam Schnitzer stendā. Un skaidrs ir tas, ka tunings nepavisam nav tad, ja uzliek vienu plasmas spoileru un aplīmē ar krāšņām uzlīmēm. Protams, arī te tās plēves ir līmētas un arī šeit ir spoileri, bet tie nav plasmas. Otrkārt, šajā te, piemēram, konkrētajā gadījumā no standarta automobīļa ir palicis, nu, tik, cik var būt kaut kāds aptuvens veidos arī zem motoru pārsaigi iekšā principā. Pat īpašnieks vai radītājs to neatpazīs. Jaunais Citroen C3 piesola, ka šis te mazulis ar benzīnu dzinēji spēs patērēt 4,2 litrus degvielas uz 100 km. Ja Tata teica, ka uzražos sporta automobīlu, tad Tata to arī izdarīs. Un nevajag viņiem katru pusgadu par to atgādināt. Lūk, tas ir! Tata sporta automobīlis Rise M6. Ja atceramies, tad Tata ir indiešu autobūves uzņēmums, kurš pašlaik vēl ar vienu ir rekordists un ražo vislētāko sēriju veida automobīlu Tata Nano. Nu, tādu, kurā droši var sēsties un braukt. Nu, normālu automobīlu. Nu, tagad būs arī normāls Tata sporta automobīlis. Šāds te pie mums Latvijā jau nu diez vai kāreiz nonāks, diez vai vispār kāreiz Tata nonāks pie mums Latvijā. Bet, lai pārsteigtu izstādes apmeklētājus, Tata ir izgatavojusi speciāli Ženēvas auto izstādēji modeli Tigor un Nexon. Divi smuki sarkani automobīļi un teikšu jums godīgi stāvot viņam te blakus, pat tiešām viņš ir ļoti pat patīkams auto, gan no ārpuses, gan no iekšpuses. Nu, braukšana tas ir cits stāsts, to mēs te izmēģināt nevaram. Tikko šis automobīls piedzīvoja pasaules pirmizrādi un no viņa noņēmā pārklāju. Tagad arī mēs beidzot tam esam tikuši klāt un varam apskatīties tūplādā, kāds tad izskatās Infiniti Q50. Izskatās tīri interesanti, nu, vairāk gan tā kā Japānas gaumē, bet gan jau kā arī pie mums gribētāji tādām būtu, jo jebkurā gadījumā tas ir mazliet kaut kas savādāks nekā tas, ko mēs ikdienā redzam uz ielas. Pilnīgi jauns Kia Picanto, mazulis, kādiem vajadzētu būt pilnā mūsu ielām, jo mums, kā zināms, nav ļoti platas, trīs josu lielas katrā virzienā. Un tomēr, te nu viņš ir Kia Picanto, kurš arī dzen tikko piedzīvoja savu pirmo pasaules pirmizrādi. Un, nu, ja mēs atceramies to Picanto, kāds bija kādreiz, un gan jau, ka mēs viņu atceramies, Šis ir pilnīgi cits automobīls. Šis ir kaut kas tāds, kas līdz šim vēl nav bijis. Un mums viņš patīk. Ja jau te sākām par Kia Picanto, tad arī pabeigsim par Kia Picanto. Šis te ir Picanto GT, tātad sporta versija. Iedomājieties tāds mas un šausmīgi ņipurs. Nu, droši vien, ka interesanti.
Nu, vismaz cilvēkiem patīk. Te viņu ir daudz. Smart neiztrūkstoši ir katrā auto izstādē, gan Ženēvā, gan Parīzē, gan Frankfurtē, arī šeit. Viņš visiem patīk, bet kāpēc neviens nevar pateikt, jo jau ļoti ilgu laiku neviens jauns modelis tā kā nav bijis. Nezinu, bet te ir daudz cilvēku. Jāpaskatās, kas tur ir tāds īpašs? Wow! Auto izstādēs preses dienās, kuras lielākoties ir divas, arī šoreiz, ir trīs veidu apmeklētāji. Pirmie tie, kas ir uzvalciņos, kaklas saitēs, baltos krēklos un ļoti nopietni dodās pie viena, diviem, nu maksimums trīs eksponātiem, kas šeit ir redzami, aplūkotos un dodās atpakaļ uz lidostu, kas Ženēvā ir tieši blakus izstādes paviljoniem, lai dotos atpakaļ māju. Tie pārsvarā ir auto industrijas pārstāvi. Tad ir tie, kas staigā ar kamerām, ar fotoaparātiem apkrāvušies un kaut ko visu laiku darbīgi rosās ap automobīļiem. Tie ir žurnālisti cienītie, mūsu kolēģi. Bet tad ir arī vēl trešā kategorija, un tie ir tādi, kas nemitīgi staigā garām kamerai šurpu, turpu. Un grūti pat pateikt, kas tie tādi ir. Acīm redzot, ir speciāli ielūgumi tiem, kas maisās pa kājām. Mercedes AMG GT koncept. Pasaules pirmizrādes vien šis te modelis ir diezgan sarežģīti viņam pietuvoties pietiekami klāt, lai kaut ko vairāk parādītu, jo uzreiz pēc prezentācijas te ir tūkstošiem cilvēku un visi mēģina kaut ko ar pirkstu pabakstīt vai arī pastumt nost savu kolēģi, lai pirmais noķertu labāko kadru. Taču, nu, lai nu kas ir izdevies, tad tā ir šī automobīļa krāsa. Grūti teikt, no kura izdevuma ir šīs kungs, taču, nu, viņš tik padevīgi klanās teju vai pielūdu šo automobīlu, un mums nav vērts neticēt šai sirmajai galvai. Tas noteikti ir kaut kas patiešām labs. Ja nu kaut kas Mercedes stendā ir gaidīts šeit Ženēvā, tad tas ir konkrētais automobīlis Mercedes Maybach G-klase. Nu, interesants, vai ne? Viņš gan tiesā ne ar ko dikti neatšķirās no parastās G-klases, ja neskaita visādus latviski sakot pribambās. Un tas, ka viņš ir ļoti, ļoti bagātīgi aprīkots, nu kā jau Maybach. Bet vēsturē tas ir pirmais Maybach apvidus automobīlis. V12 dzinējs biturbo ar visādiem karbona dizaina elementiem. Četriem, bet kādiem riteņiem. Nu, vārdu sakot, šis patiešām ir kaut kas tāds, kas oligārhiem, deputātiem, tiesu izpildītājiem un citiem bagātiem cilvēkiem varētu būt ļoti interesants tuvākā nākotnē. Ja Francijas futbola komanda uzvarētu mačā un iegūtu zelta medaļu, tad noteikti francūži Eiffeltorni iestādītu ar kājām gaisā. Savukārt, vienu dienu pirms auto izstādes atklāšanas žūri izvēlējās gada auto 2017, tas ir Peugeot 3008, un kas interesanti, te nav neviena cilvēka, kaut kā jocīgi, vai ne? Koncepts piekš tā ir koncepts, ka tas vēsta, kāds automobīls varētu izstīties kādreiz nākotnē, un iespējams no šā te kādreiz varētu rasties arī kaut kas interesants. Instinkt koncepts, tā saucās šis te jocīgais Peugeot automobīls. Atkal jau jāsaka tā, krāsa patiešām ir izdevusies, bet laikam tas... Nu, tas arī ir viss, kas no tā varētu saglabāties. Gluži loģiski, ka visa šīs te kosmiskās formas aizies mēslainē un paliks kāds cilvēkiem pieņemams ikdienas automobīls.
gan jau visi būs redzējuši, kāda izskatās franču autobūvas giganta Peugeot emblēma. Bet kurš no jums redzējis, kā šī emblēma izskatās no aizmuguris? Apmēram tā. Netik sen raidījuma autodroms ciemojās Volkswagen Passat CC. Pēc tam tas kļūt tikai par CC, un nu arī CC ir aizgājis nebūtībā, jo vietā ir atnācis Volkswagen Arteon. Cerams, ka es to izrunāju pareizi. Var jau to droši vien mēģināt angliskot, bet nu, vācu automobīlus kāds tam sakars ar angļu valodu. Patiesībā dizaina revolūcijas šeit nav. Vairāk vai mazāk tas ir atpazīstams un uzreiz ir skaidrs, ka runa ir par Volkswagen biznesa klases sedanu. Biznesa klases, nu kam gan vēl būtu vajadzīgs sedans. Droši vien, ka drīz tāds nonāks arī kaut kur mūsu platuma grādos, un tad jau mēs varēsim pamēģināt, kā tas jūtās uz Latvijas neceļiem, bet nu, visā visumā es domāju, ka šim automobīlim varētu būt diezgan liela nākotne tur, kur ir ceļi. Neatpazīt Volkswagen ir ļoti grūti. Nu, šī te visa dizaina valoda, protams, liecina par to, ka tas ir īstens Volkswagen saimes loceklis, lai arī galīgi jauns. Taču tikko es satiku kādu kolēģi no ne Latvijas, kurš man aizdomīgi norādīja uz kādu elementu. Jāatceramies, tad arī Audi viss jaunais dizainas koncepts sākās ar to, ka radās tāda romveida radiātora reste. Te, protams, tas nav viendabīgs tāds roms, kā tas ir Audi gadījumā, bet ņemot vērā abu šo te zīmolu mammu, varētu būt, ka drīz viņus varēs atšķirt tikai pēc emblēmām. Mēs gan bijām apņēmības pilni šodien stāstīt tikai par tām automašīnām, kuras Latvijā diez vai kādreiz ieraudzīsim, bet nu, nav. Būtīgi šagot, viņu te ir tik maz, ka tad mūsu reportāžai no Ženēvas starptautiskās auto izstādes būtu jānotiek neilgākā minūtēm 5. Tāpēc nekas cits mums neatliek, kā ķerties klāt pie plaša patēriņa precēm. Proti, šajā gadījumā glīti sarkans Volkswagen Golf, kur uzraksts ātrāk nozīmē tikai to, kā ar šo var pērties dajieb kādos ceļos. Nu, Latvijai tas laikam ir tā kā speciāli gandrīz vai izgatavots, jo nekur citur jau plašajā Eiropā īpaši tādus jebkurus ceļus atrast nemaz nevar. Jāsamierinās ar to, kādi viņi ir, un ir viņi labi. Mums, jā, mums droši vien šis varētu būt viens no top modeļiem, vēl jau vairāk, ka Golfs ir un paliek mūsu tāds tā kā pielūksums objekts. Jums šķiet, kas šis tepars automobīļa skeletiņu man aiz muguras, nu nekas cits kā Audi G-tron. Nejauciet ar G-punktu, šis te ir, kā mēs redzam, hibrīds iekšdedzes dzinējs visā savā krāšņumā, un tur mazliet tālāk elektriskā sistēma. Ja te vēl ir, kur iebāst pirkstu, pastīties kaut kādas eļas līmeņas vai kaut ko tam līdzīgi, nu kā jau tas pierasts automobīļos, tur tālāk vairs pirkstus labāk nebāst nekur, jo var kārtīgi atrauties. Nu, kā mēs zinām, elektrība ir tāda diezgan viltīga lieta. Tā tas viss izstās. Bet tagad paiesimies tālāk un pastīsimies, kā izskatās tad, ja šim skeletam uzliek virsū kaut kādu ādu. Nu, lūk arī, ja mēs jau mūsu redzēto skeletiņu apģērbjam, nu tas ir ar miesu un ādu A5 G-tron. Nu, visnotaļ simpātisks automobīls. Ja mēs šobrīd būtu Parīzē un skatītos uz Mona Lizu, tad es to vēl varētu saprast.
šeit mēs atrodamies Ženēvas auto izstādē un vērojam jauno Audi Q8. Patiešām ļoti interesanta automobīla. Fantastiski labā krāsā, ak, kaut jau tādi vairāk būtu redzami mūsu ielās. Bet kas ir interesanti, šeit ir vesels bars vīri uzvalciņos, kuri vienkārši sakrustojuši rokas stāv un minūtes 40-50 vērās uz šo te skaisto automobīlu. Es saprotu, ka var mīlēt auto, bet nu jābūt jau arī kaut kādām robežām. Es domāju, ka es nevienam Ameriku neatklāšu, ja es pateikšu, ka līdz šim lielākais Audi crossover modelis bija Q7. Bija, jo kopš šī brīža ir Q8, tātad vēl lielāks Audi ar Q burtiņu nosaukumā. Nu, numurācija jau ir bezgalīga, kas zin, cik tālu tā mēs tiksim, bet jāsaka, automobīls patiešām ir gana izdevies. Pasaules pirmizrāde šeit Ženēvas auto izstādē un šoreiz uz skatuves platiem soļiem uzkāpis pats Porsche. Porsche Panamera Turbo Sport Turismo. Šāds te pelēks smukulis. Nu, droši vien, ja viņu vēl nokrāsot, viņš būtu daudz glītāks, bet nu arī šādi nav nekādas vainas. Tātad Porsche Panamera, kurā var salikt iekšā arī kartupeļu maisus vai citas noderīgas lietas tiem, kam nu akurāt patīk konkrēti šīs zīmos. Un kāpēc, lai viņš nepatikt, jau ir kur ar tādu braukt? Kas ir Hyundai Ioniq, to droši vien, ka nu jau gandrīz katrs būs dzirdējis. Mēs pat personīgi esam to izmēģinājuši un par labu atraduši. Šis ir neparasts Hyundai Ioniq. Šis ir autonomais koncepts un šeit priekšā ir tas, kas pats spēj vadīt šo automobīlu arī bez šoferīšu klātbūtnes. Nu nav te tā kā kādreiz Google autonomam automobīlim vai vēl visādiem tādiem jocīgajiem uz jumta kaudze ar visādām kamerām, satelīču šķīviem un tam līdzīgām lietām. Te viss ir ļoti civilizēti. Te ir kaut kādi sensori šeit, šeit, priekšā tādi paši ir aizmugurē. Un teorētiski šim te vajadzētu pašam nokļūt no punkta A līdz punktām B, nepārkāpjot ceļa satiksmes noteikumus un neizraisot ceļa satiksmes negadījumus. Nu, kā viņam tas izdosies? Nezinu, turēsim īkšķis. Jācer, ka labāk nekā cilvēkiem. Arī praktiskiem cilvēkiem te ir gana daudz, kur pasiekaloties. Piemēram, jaunais Hyundai i30 vagon, kurš tikko piedzīvoja savu pirmizrādi. Un nu pie tā gozējās laikam jau simpātiski meitene. Starp citu runājot par meitenēm, ar tām šeit ir vēl lielāka problēma nekā visās citās izstādēs. Viņu te praktiski nav, nu uz pirkstiem saskaitāms, un manuprāt tās pat nav modeles, bet vienkārši apmeklētājs. Turpinot par Hyundai i30 vagonu, nu jau pa gabalu var redzēt, ka šajā automobīlī var dabūt daudz, daudz vērtīgu mantu aizvest no laukiem uz pilsētu vai otrādi. Vēl ir skaidrs, ka šis automobils noteikti būs pieejams arī tādā lepnākā izpildījumā, jo te jau iekšā ir ādas sēdekļi un visādas citādas labas lietas. Tā kā visiem tiem, kam nav pats svarīgākais auto izvēlē ražotāju valsts, bet komforts izskats, nu un nu un vispār, tad jā, uz šo te ir vērts paskatīties. Arī Hyundai ražotājiem ir sava vīzija par to, kā jāizskatās nākotnes automobīlim. Un nākotnes automobīlis šajā gadījumā ir ar ūdeņradī, jeb proti ar jaudas šūnām, kā viņi to ir nodēvējuši. Ja nu te kaut kas ir tāds, ko es gribētu šodien tūlīt negaidot nākotni, tad tie noteikti ir riteņu diski. Vispārējais, nu nezinu, var būt, ja manā dārzā atradīsies kāda neliela ūdeņraža krātuva, bet pagaidām mani personīgi ļoti labi apmierina iekšdedzes dzinējs. Nu, ja nodzīvosim līdz tai nākotnei, varbūt arī iepatiksies ūdeņrads. Pirms gada klaiņojot ar kolēģiem pa Ženēvas auto izstādi, mēs nospriedām, ka laikam jau lēnām, bet pamazām
izstāžu biznesa tuvojās kaut kādam loģiskam noslēgumam, lai rastos kaut kas jauns. Šogad gribās teikt tieši to pašu, jo patiesībā ir diezgan maz kaut kas tāds, pie kā gribētos pastāvēt, nu, teiksim tā, ilgāk pa 5 minūtēm. Automobilis, kuram ritenis ir augstāk par C-galu iedvešu, nu, zinām, bību jau pa gabalu. No saulainās aiz okeānijas pie mums ir ieradies Chevrolets, un šis konkrēti ir Colorado ZR3. Nu jā, te jau pat īsti nav ko stāstīt. Šis ir patiešām automobils, ko varētu nodēvēt par apfitnieku. Turklāt viņam vēl ir kraujas kasti un tur var tātad visu kaut ko sakraut. Jo labāks apfitnieks, jo tālāk jāiet meklēt traktoru. Šeit būs jāiet ļoti tālu, tāpēc ka gaisu viņš dabon te no augšas. Līdz ar to, nu, vismaz tik dziļi viņš var iepērties mēslos. Un tas ir pietiekami daudz. Dažs labs nav nemaz tik augstā augumā. Nu ko, glīts automobīls un žēl, ka pie mums tādu nav. Žēl, ka tādi vizinās galvenokārt tur. Saulainajā Amerikā. Daj visu kaut kur citur, tikai ne pie mums. Kā te viss izskatās no apakšpuses? Ai, kā te vajadzētu paprasīt mūsu ekspertiem Jāņiem, ja kādreiz tāds tiktos pacēlāji. Bet visādā gadījumā te ir tik liela aizsardzība, te ir tādas dzeves pannas. Ai, ar šo tiešām kaunā nepaliks nekur. Jūs arī gribētu no 0 līdz 100 km stundā ieskrieties 4 sekundēs, tad vajag šo te Chevrolet Camaro Track konceptu. Ar šo to izdarīt var. Kārtējais aiz okeānijas gara darbs, kurš pie mums tā arī diez vai nonāks, un ja nonāks, tad visticamāk jau kā mazlietots kādai kolekcijai. Vai tā vien gribas pie šāda automobīļa sēdēt un meditēt, jo ja neļauj braukt, tad vismaz pasapņot, kā tas būtu. Uzminiet, kāpēc es sēžu šeit? Tam nav nemazākā sakara ar automobīļiem, bet tam ir vistiešākā sakara ar Ženēvas auto izstādi. Šādi te izskatās milzīgs LED ekrāns no otras puses. Caurspīdīgs. Priecē tas, ka šogad Ženēvā ir daži amerikāņi, piemēram Cadillac. Ļoti patīkams auto zīmols ar tādiem nelieliem automobīļiem. Nu, piemēram, visi taču zina mazās klases apvidnieku Cadillac Escalade, vai ne? Kurā parasti brauc CRU un visādi citādi slepeni un mazāk slepeni aģenti amerikāņu filmās. Šis man aiz muguras nav Escalade, bet koncepts Escala. Droši vien pēc viņu mērauklas arī šis ir mazās klases pilsētas automobils, bet nu ja nopietni, tad amerikāņi vienmēr ir izcēlušies ar prāvu izmēra kuģiem, laineriem, kreiseriem, un šis noteikti ir tāds, kurā lielām priekšniekam sēdēt aizmugurē un vērot, kā šoferis baltos cimdos un melnā kepkā vada šo te skaistuli pretīm saulainai nākotnei, nu un kaudzēja naudu. Ja kādam no sirds noriebušās saukan apaļīgās formas, kas šodien dominē autobūves dizaina valodā, tad ir vērts iestaigāt Cadillac stendā, kur ir daudz izteiktākas, kantainākas, varētu pateikt robustākas dizaina līnijas. Vai tas ir labāk, nezinu, bet tas noteikti ir savādāk. Līdz ar to šie automobīļi izceļās, pamatīgi izceļās. Nu, tas jau arī ir viens no auto vadītāju izvēles tādiem tā kā, nu, galvenajiem postulātiem nopirkt auto, kāds nav nevienam citam. Vai tad Latvijā ir savādāk? Pininfarina ir autors daudziem un dažādiem automobīļiem. Nezinu, pirmais, kas man nāk prātā, ir Alfa Romeo. Pats ar tādu braucu, tāpēc labi atceros. Lūk arī Pininfarina veidots dizains šim te sportiskajam EF7. Kas tas tāds īsti ir un kam tas ir domāts? Laikam jau ar ko braukt sacīkšu trasēs, jo priekš ielinieki tas nu pilnīgi noteikti nekam nedara. Skaidrs ir arī tas pa gabalu skatoties, ka viņš ir no plasmasas, viss, ne tikai priekšu, pakaļa vai kaut kas cits, bet pilnīgi viss. Tātad viņš ir ļoti, ļoti viegls, nu un attiecīgi droši vien ļoti, ļoti ātri brauc.
Fittipaldi EF7 Vision Gran Turismo by Pininfarina. Tā ir nosaukums pilnā izpildījumā. Vēl viens krāšņums no Pininfarina Hybrid Kinetic Group H600. Nu, tā, kaut kā sauktos šis te pelēkais automobīlis. Gribētos teikt bez duru rokturiem, bet tur noteikti pieliekot rādītāju pirkstu vai īkšķi vai arī kādu citu pirkstu, durvis atverās. Nu, tāds, nu viņš izskatās. Viņš izskatās tā, kā mēs to saprotam zem nosaukumā koncepts. Automobīlis, kuru nekad mēs neredzēsim, braucam pa koplietošanas ceļiem. Lai gan, nu, var jau būt, kas to zina. Kaut kādā daudz piezemētākā izskatā arī šis te kādreiz varbūt kaut kur parādīsies. Mitsubishi EX koncepts. Šo mēs atceramies vēl no Parīzes auto izstādes, bet tik un tā glīts, kāpēc ne? Lai tas būtu elektrisks, lai tas būtu ar gāzi, ar ūdeņrādi vai kaut vai ar lietus ūdeni, jebkurā gadījumā, lai ar tādu braukt ir vajadzīgas autovadītāja tiesības, kā sakām pie mēs, oficiāli gan autovadītāja apliecība. Nu, jā. Un kāpēc gan nedoties pie mūsu pašu drauga autoskolas Vanaks, lai pie tādām auto tiesībām vai autovadītāja apliecības tiktu un brauktu ar šādu vai jebkuru citu automobīlu. Starp citu, ja šajā te ir automātiskā pārnesuma kārba un elektromobīlī noteikti tāda ir, tad tagad jau varot dabūt arī apliecību tieši konkrēti šādai transmisijai. Ne tik senā pagātnē man bija tas gods izbraukāties ar dažādiem Dacia modeļiem tālajā Horvātijā. Šeit tuvējā Ženēvā mēs redzam visu pilno Stepway gammu. Tas arī ir galvenais šī te zīmola jaunums. Nu, pats galvenais, ja pasaules pirmizrāde ir Dacia Logan MCV Stepway. Tātad kaut kas universāls, kaut kas praktisks un tagad vēl šādā te izpildījumā. Kā jau pārliecinājāmies iepriekš, tad ar šādu automobīli braukt var arī tādus ceļus, jo tieši pirms gada šeit Ženēvas izstādē mēs lepni ieradāmies tieši ar Dacia markas automobīli, proti ar Dacia Duster. Nu, kas zina, varbūt rudenī uz Frankfurtu mēs dosimies ar lūk šādu Logan MCV Stepway. Vietas tur ir daudz. Kamēr pats Opel pārstāvs lielā sajūsmā apjūsmo savu izstrādājumu un izstāsts ir diezgan pārsteigts, mēs varam vien pastāstīt, ka šī ir pasaules pirmizrāde jaunajam Opel modelim. Crossland X. Nu, X, protams, nozīmē to, ka tas ir... Nu, X, tas ir X, tas nav nezināmais. Tā ir pilnpiedziņa savukārt Crossland. Nu, tātad tas ir kaut kas tāds, ar kuru teorētiski vajadzētu varēt iebraukt da jebkur. Vai nu kāds ar šādu mazulīti gribēs braukt da jebkur? Diez vai, jo visticamāk šāda sniegbalta dāma arī tādā vizināsies kaut kur pa Ženēvas, Parīzes, Londonas, Ņujorkas, Rīgas, Daugavpils un Rēzeknes ielām. Nu, novēlam šim mazulim daudz laimes un gaidām, kamēr ar tādu varēs kārtīgi noņemt skaidu Rīgas un Latvijas bezceļos. Opel Insignī sev pierādīs kā labs automobīls jau ne pirmo gadu vien. Šeit nu būs mums beidzot jaunā Opel Insignī. Tik ļoti foršs automobīlis, kā rekās spieto vīri šlipsītais. Acīm redzot arī šie ir Opel darbinieki, jo viņiem kaut kā šeit ir vislielākā sajūsma par saviem izstrādām. Jā, tas pat ir Štefans, kurš stāvēja mūsu priekšā. Lai nu kā, šis automobīlis tādā izpildījumā, kādu mēs viņu te redzam, neto ar bagāžnieku, no neto bez, būs viens no tiem
uz kura bāzes veidosies gan jau, ka arī universāļi un tā tālāk un tā joprojām gaidīsim, brauksim, skatīsimies un kārtējo reizi atliek vienu uzteikt neko citu kā Opel krāsu izvēles galveno menedžeri, jo šādi te automobīļi spēj fascinēt jebkādā izpildījumā šī krāsa manā izpratnē būtu pati ejošākā, lai gan mēs labi zinām, ka noteikti lielākā daļa izvēlēsies sudrabu, spainīšus un brauks ilgi un laimīgi. Tā nu klīstot par, nu, laikam jau kādu no sešiem tā sauktajiem paviljoniem, lai gan tas ir tāds viens liels un atdal tikai kāpnītis mazliet uz augšu vai mazliet uz leju, līdz automobīlim oranžā krāsā ar nosaukumu Subaru XV, šī arī ir pasaules pirmizrāde, konkrēti šim, kurš acīm redzot ir otrās XV paaudzes modelis. Nu, pats interesantākais ir tas, ka apgūstot informāciju par to, ko tad mēs redzēsim Ženēvas auto izstādē pirms izstādes. Visi Latvijas vietējie tirgotāji, importētāji un visi pārējie stāstīja, ka nekā īpaša jau tur jauna nebūs. Tad nu mēs esam kārtējo reizi pie nekā jauna. Smuks nekas jauns, vai ne? Ir mums Latvijā daži Seat fani, visticamākais arī no viņiem dzirdēsim pēc šīs izstādes daudz, daudz saldu vārdu par šo te zīmolu. Jaunais Seat Ibiza. Pēc stundas piedzīvos prezentāciju, bet tas ir pieejams jau tagad, un mēs izmantojam gadījumu, kamēr ap to nav salipuši daudz, daudz skatītāji. Lai cik tas nebūtu glīts, lai cik tas nebūtu skaists, tas ir jauns automobīls. Un mēs Latvijā pret jaunām lietām izturamies ar lielu bību. Paies daži gadi, un tad mēs noteikti dosimies, piemēram, pie webautobid.eu, ko atceramies no senākiem laikiem kā autoisso.lv, un mēģināsim tikt pie šāda te automobīļa, kurš būs atgriezts jau kaut kur plašajā Eiropā līzing kompānijai pēc nokalpotajiem pāris gadiem. Es arī labprāt tādu sagaidīšu. Kāpēc ne? Ja jūs man pajautāsiet, kas tas ir, es bez domāšanas atbildēšu. Nav ne mazākās nojausmas. Jebkurā gadījumā tas ir kaut kāds braucamrīgs. Rakstīts, ka tas ir Trakto Šerp. Kas ar to ir gribēts pateikt, nezinu, visādā ziņā tur ir trīs vietas un ar to noteikti kaut kādā veidā var pārvietoties. Izgatavojis to ir uzņēmums, kur emblēmā ir skrienošs suns un uzrakstīts Es Barro. Nu jā, varētu būt kā ar tādu ir diezgan interesanti pabraukāties, ja tāds vispār brauc. Ja ne lielāko izstādes daļu, tad vismaz pusi aizņem pilnīgi līdz šim nepazīstami uzraksti. Nu labi, būsim godīgi, tie, kas seko līdz auto industrijas jaunumiem, noteikti dažas no tiem būs dzirdējuši, bet nu ir arī vesela virkne ar tādiem, kurus tiešām nav nācies neko redzēt. Vai tas nozīmē to, ka autoražotājiem nav īsti ko parādīt un vieta tiek dota šādiem startup projektiem, tuningu uzņēmumiem, dizaina studijām, nu arī vienam otram riepiniekam vai rezerves daļu pārstāvim? Vai nu tam ir kāds cits iemesls, bet šoreiz kaut kā tā mazliet neparasti. Arī sporta automobīlis ir tikai automobīlis, pat tad, ja tas izskatās pēc ātrumlaivas. Toyota Hybrid ar 1,8 litru benzīndzinēju un elektrosistēmu, kas spēj šim te nodrošināt tieši precīzi 1000 zirgspēkus. Var iedomāties tikai to, kā jūtās tas, kurš sēž aiz tā melnā necaurspīdīgā stikla, kuru aizver ciet ar tādām eņģēm, ka vajag kā minimums fleksi, lai no turienes dabūtu ārā. Jā, bet nu taču ir cilvēkam patīk šādi izklaidēt sevi un citus, un izskatās jau tas patiešām iespaidīgi.
Bet, ja tā pavisam godīgi, es laikam negribētu tur tomēr mēģināt ielīst iekšā. A, ja nu nedabū ārā? Šogad kā nekad Toyota spiež tieši uz sporta, atzaru, lūk, Toyota Yaris VRC, un ja jau reizes tas ir rallijs, tad arī Somijas karodziņa un lieli burti, kurus spējam saburtot Latvala un Antilla. Nu, lūk, tādi sportisti sēž šajā te brīnumā ar tik milzīgu gludināmo dēli aizmugurē, kā kā ar to var dot rorēs. Šoreiz kaut kā tā sagadījies, ka vecākais brālis Renault ir galvas tiesu zemāks par meitiņu Dačiju, kas ir tur augšā, otrajā stāvā. Renault šoreiz ir iekārtojies pirmajā stāvā. Nu, glīti, dosimies skatīties, kas bez slavenā koncepta automobīļa Trezor šeit vēl ir interesants. Jaunais Renault Kaleos, tas gan izskatās iespaidīgi. Negribas saukt vārdā, bet nu ir aizdomas, ar ko šis auto varētu konkurēt, jo pieļauj domu, arī cenas ziņā viņš ir pieejamāks. Balta krāsa vienmēr piestāv gandrīz jebkam. Šim automobīlim, šim konkrētam modelim noteikti. Kārtējā prezentācija šeit Ženēvā un dīvaini, ka tik ļoti maz apmeklēta. Ja pie citiem jau labi pazīstamiem Renault modeļiem šeit ir tāda drūzma, ka teju vai nepiespraukties, tad šeit mēs esam vientuļi vieni paši. Nu ko, novēlam tikai to, lai šādi glīti auto arī pie mums Latvijā būtu pēc iespējas vairāk. Ja pagājušā gada rudenī Parīzes auto izstādē pikapu segmentā iesoļoja plašiem soļiem Fiat, tad te mēs redzam ar Alaskan pikapu iesoļoja šajā pašā segmentā arī Renault. Spriežot pēc sniega dēļiem uz jumta, šis ir domāts aktīviem cilvēkiem, kam patīk kaut kur dzīties iekšā, nu, jo dziļāk, jo labāk. Kaut vai pludmales smiltīs, kaut gan pie mums to nedrīkst. Nedariet to. Automobīlis ir liels, durvis gan neskapēc ir aizvērts, lai visādi tādi, kā mēs neložņā, bet jebkurā gadījumā vietas viņā ir arī aizmugurē. Iekšā viss ir glīti, gaumīgi, Renault stilā ieturēts, tāds vadmalas sēdeklītis, bet nu tas visi kārtībā nospeķosies, notīrīsies un atkal būs labi. Droši vien, kā īstie tie, kas dzenās purvos uz nebēdu, izvēlēsies kaut ko ar ādu, jo to vismaz var normāli notīrīt. Pikapu nekad nevar būt par daudz. Ja man izdevās sastapt šeit, Ženēvā, Nissan pārstāvu, tad es nevaru laist garām izdevību pajautāt viņam dažus vārdus par jauno Nissan Qashqai. Dobrý deň, Mindaugas. Dobrý deň. Očiņi rad tebe zdies vidieti. Možu byť ty sam raskažiš paru slov pro etu mašinu, a to sivodnia celý deň ja govoriu. Сегодня мы представляем всем обновленную модель Nissan Qashqai. Как все знаете, это самая популярная модель в Латвии в 2016 и 2015 году. Сегодня мы празднуем десятилетие этой модели уже на рынке и предлагаем нашим покупателям и потребителям обновленную, больше усовершенную версию, где перед вами вы видите и новый облик лица, это и новые головные фонари, и новая передняя решетка, тоже интеллектуальные технологии, которые приходят с этой моделью, как, например, система аварийного торможения, которая даже распознает и пешеходов. И, конечно, под конец 2017 года мы предложим автономную систему, где сам автомобиль будет поддерживать и полосу, и тоже на автостраде уже будет работать за водителя и ехать за него. Nissan тоже готовится к тому, что я смогу остаться дома, и он сам съездит в магазин за хлебом. Нет, мы к этому не стремимся. Мы стараемся, чтобы технологии помогали водителю. Значит, с этими технологиями мы стремимся к тому, что у нас были бы нулевые эмиссии, где мы куда мы идем с электромобилями, и, конечно, к тому, чтобы на дорожных происшествиях уже никто не погибал. Все эти технологии помогут водителю ездить безопаснее и увереннее. Спасибо тебе большое. И встретимся уже в осени на Франкфурте. Лайри, манай из Мугурси, ракстит. Ka tā ir jaunā Nissan Micra,
Pavisam jauna viņa nav. Pazīstam mēs viņam apmēram pusgadu. Nu, arī nekas vecs tas jau nav pilnīgi noteikti. Un kā jau mēs to stāstījām pirms pusgada no Parīzes izstādes, tad šo mikru vairs atpazīt nav iespējams. Ja visas iepriekšējās paaudzes, viņas bija trīs, vēl varēja mēģināt paralēlus un saprast, ka nu, tur ir kaut kas pilnveidojies un kaut kas papildinājies, tad te ir uzbūvēts jauns automobils. Un es domāju, ka šis noteikti būs viens no tiem, kurš būs pietiekami pieprasīts mazo automobiļu segmentā, jo viņš ir, nu kā tagad moderni teikt, ir ļoti nikns vizuāli un miermīlīgs pēc dabas. Honda Civic pats par sevi ir visiem ļoti labi pazīstams automobilis, jo tā vēsture sniedzās pavisam senos laikos, šķiet kaut kur 1970. Pagājušo gadu mēs ieraudzījām jaunākās paaudzes Honda Civic. Šoreiz mēs te redzam glīti sarkanu ar melnu gludināmo dēli Honda Type R. Tas nozīmē, ka šis ir sporta versijas automobilis, nu ielas sporta versijas, jo pārsvarā šis nonāks tirdzniecībā un ar to varēs dižoties tie, kam liekas, ka viņi ļoti labi māk braukt. Protams, tie, kas brauks ar šādiem automobīļiem trasē, jau to mazliet pārveidos pēc savas sejas un līdzības. Bet jebkurā gadījumā Honda Civic šādā skaistā krāsā un vēl tik ļoti sportisks ir kaut kas, kas varētu patikt. Suzuki Swift, vēl viens automobilis, kam Latvijas un noteikti jau no Rīgas ielās vajadzētu būt biezā slānī savu mazo izmēru dēļ. Nu, varbūt ne tik prestiži kā vecs un liels automobilis, toties ļoti taupīgs, ekonomisks un viņā iekšā ir viss tas, kas nepieciešams, nu, proti visas modernās drošības sistēmas. Ženēvas auto izstādi parasti notiek 10 dienas. Arī šoreiz notiks tieši tāpat. Pirmās divas, kā jau vienmēr, ir veltītas žurnālistiem, tātad proti mums tieši tāpēc te ir tik daudz nepieklājīgu cilvēku. Nu tādu mēs esam, lienam viens otram priekšā kā mācādami. Tā vien šķiet, ka dažbrīd šajā izstādē vieta ir aizpildīta tikai tāpēc, lai viņa būtu aizpildīta. Nē, nav jau, protams, tā, ka te būtu kaut kas, kas nav saistīts ar automobīļiem. Šujmašīnas vai makaronu ražojamās mašīnas te nav. Bet, nu, nav tās spozmes, pie kā mēs esam pieraduši vēl 3, 4, 5 gadus atpakaļ. Starp citu, no kāda auto ražotājs uzzināja interesantu lietu. Daudzi auto rūpnieki ir nolēmuši katrā kontinentā reizi gadā piedalīties tikai vienā izstādē. Tātad vai nu pavasarī Ženēvā, vai nu rudenī tur Parīzē vai Frankfurtē. Kuri piedalīsies kur, to mēs, protams, uzzināsim tad, kad pienāks nākamās izstādes. Nu, arī šeit nav tā, kā būtu pilnīgi visi, kurus nu, mēs spējam iedomāties no plašā autoražotāja saraksta.